Kremļa narratīva izplatīšana gan nav nekas jauns Lemberga publiskajās izpausmēs. Jau gadiem ilgi viņš pielīdzinājis NATO spēkus okupantiem, Latvijas drošības dienestu darbu Staļina represijām, žēlojies par Krievijas dziedātā iekļaušanu Melnajā sarakstā un padomi pieminekļu nojaukšanu. Tagad īpašu Lembergu saštumu izraisīs valdošās koalīcijas lēmums pārņemt valsts īpašumā kādreizējo Maskavas namu. Nu, priekš kam jūs atņēmāt? Nu, kāda vajadzība? Kāda jēga? Nu, milzīgs kaitējums Krievijai. Priekš kam viņus provocēt? Priekš kam? Šeit jāatgādina, Maskavas nams pārņemts valsts īpašumā ar pamatojumu mazināt valsts drošības apdraudējumu. Piemēram, valsts drošības dienests vairāk kārt brīdināja samatpersonas, ka nams tiek izmantots pretvalstiskām aktivitātēm, kā arī sankciju pārkāpumiem. Turklāt ēkas pārņemšana valsts īpašumā Saeimas balsojumā atbalstīja arī visi trīs Lemberga vadītās partijas Latvijai un Ventspilī deputāti. Lemberga partija kā daļa no Zaļo un Zemnieku savienības ietilpst pašreiz valdošajā koalīcijā. ZZS vadība par savu biedru publiskajām izpausmēm runā izvairīgi. No vienas puses Lemberga teiktiem īsti nepiekrīt, no otras arī publiski no tiem norobežoties vai nosodīt nav gatavi. Nē, šī gadījumā tas ir viņa personīgais viedoklis, kas nekādā veidā nav apvienības skaņots un nav arī pārrunāts mums kopīgi. Mēs neko neesam pārrunājuši, bet mēs esam rīkojušies pareizi. Mēs esam pareizi rīkojušies gan Maskavas ņēmumu atņemot, gan arī nojaucot visas pieminekļus. Es domāju, ka tā ir mūsu katrā latviešu pārliecība, ka tā vajadzēja rīkoties. Nesekoju Lemberga kunga paziņojumiem, es vairāk sekoju valdības sēdēs esošajiem kolēģiem un koalīcijas partneriem. Lemberga kungs neatrodas mūsu koalīcijas partneru vidū, tā kā es pieļauju, ka tas ir viņa privātais viedoklis. Un mums ir daudz dažādu cilvēku, kas prauž privāto viedokli, bet man nav nācies iepazīties ar viņa privāto viedokli. Neredz nekādu pamatu tam pievērst uzmanību, un mums ir cita aktuāla dienas kārtības jautājuma, kā piemēram šodien, ko mēs skatījām par to, lai mangāna rūdi iekļaut 14. Sankciju paketē visā Eiropas Savienībā. Un tur mums ir vienotas ZZS pozīcija par šādu soli. Taču uzmanību tam pievērš Ventspils pilsētas domes opozīcijas deputāts Aivis Landmanis, kurš vērsies Saeimas Nacionālās drošības komisijā ar lūgumu izvērtēt Lemberga izteikumus. Pēc jaunās valdības, no tā kā izveidošanas, šis kungs ir sajūts kā spēku, un jau nav klāta ar tādiem ritīgi, manuprāt, biedējušiem uzsaukumiem, praktiski uzaicinot Krievijas karaspēku un stāstot Latvijā, ka tas ir leģitīmi. Pēc tam tas tiek darīts gan latviešu, gan krievu valodā un izmantojot arī pašvaldības finanšu resursus. Manuprāt, viņš te nodarbojās ar Putin-Krievijas retorikas tā kā izplatīšanu. Līdzīgs iesniegums valsts drošības dienestam jau iesniegts arī par Daugavpils mēru Andreju Elksniņu, kurš kritizējis austrumu robežas stiprināšanas darbus. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.